ļoti labs, bet varbūt pēc rezultātiem izcils, bet tā ir bijusi pagātne, tas ir jāizmirst. Un, šis ir jauns rallijs ar jauniem uzdevumiem, jauniem pienākumiem, un nedrīkst vairs dzīvot uz veciem lauriem, un ir jāveido atkal kaut kas jauns. Nedrīkst arī pārtekt, un es domāju, būtu šo ralliju galvenais uzdevums. Draugt to savu ralliju un nedomāt par to, ka Alūksnēs bija 4. Un tagad tas 12. 8. vai 20. Tā sazobe jau ir izveidojusies ļoti labi. Es domāju, ka tas pirmais rallijs ir vajadzīgs, lai aprastu vienam ar otru, jo treniņi ir treniņi un sadarbības ir sacensības. Bet tagad jau ir otrais rallijs un jau mums tā sadarbība arī veidojās jau daudz labāk. Klasē nedrīkstam jau būt lēnāk, kā mēs to darījām pagājušajā gadu un Alūksnē. Ļoti žēl, ka Alūksnē Kenstorns izstājās otrajā ātruma posmā. Cerēsim, ka viņš šajā rallijā līdz pēdējā metra mums būs cīņa. Redzēsim, kā poļu pilots, kurš izteica man labs vārds intervijā, redzēsim, kā viņam sanāks. Es domāju, ka viņš arī nebūs lēns. Tajās vietās, kur ir meši, tur tiešām ir ļoti sniegots un ledains, bet ir tāda ātrumos un klājumos, tur ir jau grunts. Trampolīns 70 trampolīns 70 Trēslais viens trampolīnā uz 20, trēso 2 plus. Labais 2 mīnus maz vēls. 70. Kreisā 0 trampolīnā 60. Kreisais 1 mīnus turēt uz 3. Labo 1 mīnus. Labais 3 trampolīnā uz 40, labo 4. 50. Kreisais 2 uz 20, kreiso 2 mīnus. 10, kreiso 3 plus īsu, ātru. 1 stopas pārdu. Nu, te jau met malā, prasa malā.